Vanna nodarbojās ar vannas atjaunošanu pēc tehnoloģijas metodes Vanna vannā, kas nozīmē jaunas vannas montāžu vecajā vannā. Šogad mums aprīt jau 17 gadi. Par šiem gadiem mēs esam pārliecinājuši ne tikai Latvijas iedzīvotājs, bet mēs esam atvēruši filiāles un eksportējam mūsu produkciju uz Lietuvu, Igauniju un Poliju. Mums ir daudz priekšrocības, salīdzinot ar citiem risinājumiem. Konkrēti, jūs iegūstat jauno vannu bez vecās vannas demontāžas. Jūs iegūstat dubultīgu vannu, kādu faktiski veikalā pat nevar nopirkt. Tātad divas vannas kopā, vecā čuguna vanna apakšā un jauna kvalitatīva akrila vanna. Tātad tas veidojās faktiski termosa efekts un tas nozīmē, ka jūs reāli taupīsiet silto ūdeni. Ūdens vannā atdzisīs daudz mazāk. Pats process aizņem tikai 2 stundas, 2 stundu laikā mēs iemontējam. Un tad, ja mēs esam, piemēram, to izdarījuši no rīta, tad jums ir jāpagaida tikai līdz vakaram. Jo vakarā jūs jau varat sākt lietot vannu. Pašā sākumā mēs nedevām 5 gadu garantiju. Mēs devām tikai 2 gadu garantiju un tikai pēc vairākiem gadiem, kad mēs bijām strādājuši un uzkrājuši pieredzi un pārliecību, ka tās vannas tiešām labi kalpo, mēs sākām dot 5 gadu garantiju. Man kā praktiskai latvietei gribas ekonomēt savu laiku un darbu, un vannā ir viens no tiem labākiem variantiem, ko es atradu arī priekš sevis, jo pat es arī viņu lietoju jau 8 gadus. Tad viņas kopšana ir elementāra. Viņa neprasa laikus un pūles. Ja? Tad man gribas, lai vanna kalpo man, nevis es viņai. Mūsu vannu virsmām nav poru. Tad viņa ļoti gluda, spīdīga, viegli atmazgājama, un baktērijām nav kur ieķerties un dzīvot. Un tāpēc šis materiāls ir drošs gan zīdaiņiem, gan alerģiskiem cilvēkiem. Izvēloties vannu vannā, jūs izvēloties drošību un pārbaudīt vērtību.